Dziesmu un deju svētki ir notikums, kam dalībnieki rūpīgi gatavojas. Gādāt par veselību šajos svētkos ir tikpat svarīgi, kā nesajaukt deju soļus un neaizmirst koncerta tērpu. Lai izbaudītu svētku atmosfēru klātienē, nevis slimnīcas palātā, ievēro pāris lietas. Ja tev ir hroniska saslimšana vai alerģijas, svētku laikā esi sevišķi piesardzīgs. Laikus konsultējies ar ārstu un sarūpē nepieciešamās zāles, gan tās, kas jālieto regulāri, gan tās, kas paredzētas krīzes situācijā. Pat ja tagad jūties vesels, nevar izslēgt, ka svētku laikā var piemeklēt veselības problēmas. Sagatavo aptieciņu, kas tevi nepievils ārkārtas situācijā. Aptieciņā bez ikdienas higiēnas precēm jābūt arī plāksteriem, pretsāpju medikamentiem, zālēm vēdergrēzēm un sāpošam kaklam. Atpūties, guli, netrako. Neaizraujies ar naksnīgām ballītēm un velti laiku atpūtai un pilnvērtīgam 8 stundu miegam. Tas ļaus atjaunot enerģiju un uzlabos veselību. Sargies karstumu, drēgnā laikā ģērbies silti. Saules aizsarkrēms pasargās no apdeguma, savukārt galvas sega palīdzēs izvairīties no pārkaršanas un saules dūriena. Tveicē atpūties ēnā. Ēd pārdomāti. Neaizmirsti regulāri ieturēt veselīgu un bagātīgu maltīti, lai būtu spēks un enerģija. Ņem vērā, ka izlaist ēdienreize īpaši karstā laikā var būt cēlonis ģībonim. Dzer ūdeni. Ūdens pudelē it visur jābūt līdzi. Ūdens ir svarīgs ne tikai karstā laikā, bet arī lielas slodzes gadījumā. Savukārt regulāra roku mazgāšana ne tikai palīdzēs atvēsināties, bet arī pasargās no infekcijas slimībām. Dziesmu un deju svētki ir notikums, kam dalībnieki rūpīgi gatavojas. Parūpējies par sevi un svētki būs izdevušies!